Raimonds Elbakens, numurs 16, otrā piezīme. Roberts Mednis, numurs 6, pirmā piezīme. Enārs Tukišs, numur 22, otrā piezīme. Spēlētāja Maija Elū Rīdzene, komandā. Kaspars Rubens. Rolands Freimaris, 3 punkti. Pirmais
Kristers Zēdaks, numur 13, pirmā piezīme. Elūrīdzene komandai trešā komandas piezīme. Spēlētāji mājaņājas kā juniors sastāvā 22. Numuru laukumanāk Artūrs Šenhofs. Kaspars Rubens. Edgars Eglītis, 3 punkti. Minūtes pārtraukums Elūrīdzene. Mārtiņš Tīs, numur 17, pirmā piezīme. Spēlētāji mājaņājas kā juniors sastāvā ar 10. Numuru laukumanāk Mārtiņš Neimanis. Jākaps Rozītis, numur 25, trešā piezīme. ASK juniors komandai trešā komandas piezīme. Edgars Eglītis.